viņiem karjeras kaut ko iešanu iekšā. Tikko bijām uz mototrasi. Maz braucāt. Maz braucām, jā, jo mēs esam nāļi, kolhoznieki un pensionāri. Ants vairāk vizinājās. Satikām čalu no Lietuvas, kurš kā, protams, nezinu krievu valodu. Mēģinājām angliski pārmīt pāris vārdus. Mēs esam uz robežas. Es esmu uz robežas. Šitā ir robeža, jā? Jā. Mēs esam uz robežas. Es esmu Latvijā un te es esmu Lietuvā. Šitas jau labāks robežas punkts nekā tas ir. Nav nekas. Tā ir plāksni divi, tā ir dzelzi. Tā ir stīgi, jeb ķipa, tā ir robeža tāda. Robeža stīgi. Tev kā mežiniekam šis lietas saprotams, vai ne? Mežā jā. Mhm. Nekā šī pat stīgi. Šī nav stīgi, tā ir robeža. Robeža, kas galvas. Netiek apstādāti no vienas servitūtes saucās. Vai ne? Ko? Nu, ķipa tā kā servitūte. Jā, varētu. Ne te rok, ne te ēd, ne te, kur dzīvo. Tad būs meša. Ja neko vajadzētu. No, gan jau, ka viņi kaut ko